Tas, kas šodien izskanēja ļoti daudz no tribīnes, šis tiek saukts par drošības budžetu, bet iekšējai drošībai acīm redzam nepietiekam līdzekļi. Vairāk kā 200 miljoni acīm redzam pietrūkst, un mēs redzam šo problēmu, iekšlietu sistēmas darbinieki iet uz aizsardzību strādāt. Bet vajadzēja visus tos 200 miljonus tad šogad? Es teiktu, nu, ja ne visus, katrā ziņā, nu, lai šī proporcija neveidojas tāda, kāda tā ir šobrīd, un ar 30 acīm redzam par maz. Un, ja mēs gribam mazināt arī vardarbību, faktiski šos varmākus, arī policijas darbinieki prasa šīs speciālās aprotas, arī elementārajā lietai. Nevis Stambulas konvencija, kas mēs varam diskutēt, kādam patīk, nē, bet reāls praktiskas lietas. Un iekšlietu sistēmā, policijā, krimināla policijā, ceļu policijā, vispār iekšlietu sistēmā cilvēki migrē prom uz labāk apmaksātām vietām. Jūs sniegsiet priekšlikumu par kaut kādām konkrētām summām? Protams, mēs sniegsim uz to summu, ko ir aicinājis arī valsts policija, tie ir vairāk kā 200 miljoni. Tātad jūs tikko teicāt, ka šogad nē, bet tomēr sniegsiet par Es redzu, ka šobrīd šī valdība nav iecenojusi, faktiski šajā budžetā ierēķinājusi, iebudžetējusi šo nepieciešamo summu, lai šī disproporcija mazinātos, lai iekšlietu sistēmas darbinieki neatstātu darbu un nedotos uz citu valsts apmaksātu darbu palīdzīgu arodu. Jurevits kungs, nu vai ar šādu ainu fonā, un tā ir visiem zināms, šis apzīmējums drošības budžets tomēr nav mēģinājums uzdot vēlmo par esošo, nu, aizsardzības budžets, tas varbūt būtu precīzāk. Divas lietas. Arī nākamgad pieaugs algas gan ugunsdzēsējiem, gan policistiem, bet, kā mēs varam piekrist, tiešām mums arī nākošajā gadā ir vēl jāstrādā, lai vēl vairāk šīs algas tuvinātu aizsardzības jomas atalgojumam. Tam mēs varam piekrist, bet kā jebkurā budžetā, jebkurā situācijā nav iespējams vienā gadā izdarīt pilnīgi visu. Mēs apzināmies, kad ir vēl nepieciešams vēl vairāk kāpināt, bet šajā budžetā ir arī šai drošības jomai gan ārējai, gan iekšējai budžets pieaudz. Nākamgad ir skaidrs, kad ir jāmeklē vēl papildus risinājumu, lai vēl gan kāpinātu gan algas, kas arī tiks kāpināts šajā budžetā. Neapšaubām, neviens budžets nav ideāls. Un es ļoti ceru, ka opozīcija tajā brīdī, kad iesniegs priekšlikumu par papildus 200 miljonu piešķiršanu, arī norādīja savot, jo es, jebkurā gadījumā, opozīcijas darbs ir kritizēt, arī sniegt piedāvājumu, mēs arī... Tūlīt prasīšu tālāk par avotu, bet pabeidzot šo, jūs sakāt nākamajos gados vēl augs iekšlietām un ir skaidrs, ka tās tad būs lielākas summas nekā šajā gadā. Tad nu, tā atkal būs prioritārā nozare. Varētu būt, ka būs nozares, kuras šīs valdības laikā tā arī nereizi nebūs prioritāras un nekādu īpašu pieaugumu tā arī vispār neseņems nākamajos gados. Skatoties arī šajā budžetā, visās, pilnīgi visās jomās ir uzlabojums. Skaidrs, ka ir lielās lietas. Jā, bet nu proporcionāli. Protams, proporcionāli, bet domāju, mēs visi apzināmies, ka ir konkrētā brīdī, teiksim, lielāks prioritātes un tās prioritātes, ko mēs tajā brīdī varam ar pieejamiem resursiem atļauties, bet drošība, izglītība, veselība, tās ir šī budžeta prioritātes. Pār pieejamiem resursiem 200 miljoni. Ko jūs liksiet? Katrā ziņā mums ir šis plāns, mēs skatāmies kontekstā arī ar to, kas ir iecenots budžetā. Es drīkst lietot tādu termiņu, iebudžetēts sākot no dažādām svinībām, kas ir vairāk 100 tūkstoši eiro mērāmi. Kas ir daudz mazāk ar 200 miljoni. Jā, protams, tas ir nesalīdzinām daudz mazāk. Beidzot, to, kā mēs redzam, tā skaitā banku peļņas rādītājus, un tā skaitā uz īstermiņu un vidēja termiņu budžeta, kāda tam ir ietekme, respektīvi par uzņēmumu ienākumu nodokļu likmes izmaiņām.